5. augustā Latvija pievienoja PSRS. Apmeklējot okupācijas muzeju, prezidents iepazinās gan ar ekspozīcijām, gan ar muzeja īstenotajām izglītības programmām un nākotnes iecerēm. Rezumējot iespējas, Bērziņš atzina, ka labāk par okupācijas muzeju Latvijas vēsturi izstāstīt nevar. Pavadot vienu stundu, te var ļoti labi novērtēt tīri arī tos materiālus, lai tam, kam ir šaubas par to, kas ir noticis Latvijā, te tās šaubas ir ļoti izlikti, detalizēti ar visiem pierādījumiem. Prezidents uzskata, ka jautājumā par okupāciju un vēsturi vajadzīgā pieeja jau ir izvēlēta. Viņa prāt, Padomes Savienība savulaik okupēja Latviju, bet vēsturniekiem būtu nepieciešams šo jautājumu pilnībā profesionāli izvērtēt. Iespējams, ka viņi, nenonākšot pie vienotas izpratnes par patiesību, taču var tikt panākta viedokļu satuvināšanās. Trīzumā varētu atjaut.